Lepnums, pārliecība un arī apņēmība. Pirms 95 gadiem ziema, augstums, gatavojās Ziemassvētki. Bet latviešu strēlnieki stundām ilgi nogulēja augstumā, sniegā, jo viņi pārsteidza pretinieku. Pēc tam vairākās pasaules valstīs rakstīja, viņi karoja pasaulē nepieredzēta drošsirdību. Itālijā rakstīja, strēlnieks ir tik vērts, cik viņš ser zeltā. Ko tad strēlnieki mums ir devuši un kāpēc mums ir tik svarīgi? Un taisa kā komandieris teiktu viņiem un saku viņiem paldies par šo uzvaru, jo viņi uzvarēja. Viņi uzvarēja šo savu kauju, viņi pierādīja, ka viņi var cīnīties, grib, spēj. Un uzvar šeit uz Latvijas zemes, ja tie bija pirmie mūsu karavīri, kur cīnījās zem sarkaniem karogiem. Viņi cīnījās par Kurzemi, viņi cīnījās par Latvijas atbrīvošanu, un tas bija viņa spēks. Pēc tik daudzām cīņām nesaprotu, kā vēl spēju noturēties asaru neizlējis. Bet tas būs laikam man stiprais raksturs, patriotisms, mīlestība pret Latviju, kas ir man devis šo spēku. Karojot, es ceru, ka spējušu palīdzēt atbrīvot mūsu dzimteni no iebrucējiem. Komandējot ģenerālim Misiņam un plukvedim Auzānam, mēs dodamies Ziemassvētku kaujā Tīreļpurvā, jo jau rīt būs 23. decembris. Kā tad jums, mani mīļie, klājas? Kā opītim, jo projām grib iestāties strelnieka kārtā? Ceru, ka viss ir kārtībā. Ceru, ka mazā māsiņa izaugs par skaistu latviešu tautu meitu, tu Edgariņu par staltu bāleliņu. Opiedze būs atmet šo trako domu, bet pievērsies kam citam, labākam veidam, kā pavadīt vecumdienas. Piemēram, rokdarbiem, kā šūšanai vai adīšanai, kas viņam ļoti labi padevās. Es vēl joprojām nēsāju viņa adītās zeķītes. Postskriptum. Ja vēl nesapratāt, tikai lūdzu nebēdājiet tik ļoti, jo šī vēstule pie jums nonāks tādā gadījumā, ja es būšu kritis kaujā, vai arī mani būs noveikušas slimības, kuras iespējams būšu ieguvis pēc saindēšanās ar gāzi, bet noraudzīšos uz jums no augšas un sargāšu jūs vienmēr. Jūsu brālis, dēls un mazdēls Jānis, 1916. gada, 22. decembrī. Ak, Latvija, kur tavi dēli, pa malu malām kaisīti, daž paliek karstā kara laukā, daž pārnāk mājās sakropļots, daž paliek karstā kara laukā, daž pārnāk mājās sakropļots. 95 gadi cilvēka mūža garums. Visu laiku mēs dzīvojam Latvijā. Ja toreiz šie jaunieši nebūtu veikuši šo varoņu darbu, vai mēs būtu šeit, Dievs vai. Abrīnas vērti, es domāju, ir viņi, kas 18-19 gadu vecumā, augstumā, Ziemas salā, ar tādu patriotismu devās cīņā par nezināmo, par brīvo Latviju. Mūsu strēlnieku pārāva ļoti spēcīgu, ļoti ilgi nocietinātu, ar pārspēku turētu līnija, tas ir aizsardzības līnija. Un viņi cerēja, strēlnieki cerēja, un cilvēki, kas aiz viņiem bija, tauta cerēja, ka atbrīvos Zemgali, atbrīvos Kurzem. Bet toreizējā cara armijas vadība, vai nu nezināšanas, vai neprasmes, vai kaut kāda citu iemeslu dēļ nedēļ papildu spēks un uzbrukums dabīgi apsīka. Bet, lai arī tie nebija toreiz lieli militāri iegumi, lieli, būtībā tie bija ļoti lieli, tie bija milzīgi, bet tie nostiprināja tautas pārliecību,
tie nostiprināja ticību saviem spēkiem un nepieciešamību pēc savas valsts un sava militārā spēka. Visai atdūk.